Re, viss ēters ir te! Pēc ANO datiem katra trešā Latvijā dzīvojošā sieviete savas dzīves laikā ir saskārusies ar seksuālu raksturu vardarbību. Dānijas kultūras institūta rīkotā izstāde Vardarbības balsis Latvijas Nacionālā bibliotekā ir pamudinājums turpināt publisku diskusiju par pastāvošo dzimumu nevienlīdzības un vardarbības tēmu. Mums kā sabiedrībai ir tā kā jāatver acis un ausis, ka tas tiešām notiek, un tas ir arī viens no izstādes mērķiem. Ka mēs par to sākam runāt, ka tas, jā, ka tas nav tabū temats, un tikai runājot, apmainoties ar dažādu valstu pieredzēm, mēs varam domāt par risinājumiem. Izstādes centrā 35 video īsfilmas, kurās dāņu, islandiešu, igauņu, latviešu, lietuviešu un baltkrievu aktrises ierunājušas anonīmu sieviešu reāls dzīves stāstus par vardarbības skaudro un traumatisko pieredzi. Stāsti uzklausīti sadarbojoties ar sieviešu palīdzības centriem katrā no pārstāvētajām valstīm. Mums kā sabiedrībā tas nav tik daudz redzams, bet tas patiešām notiek ar mūsu draugiem un kaimiņiem un kolēģiem. Mēs vienkārši par to nezinām, mēs par to nedzirdam, tas tiek noklusēts, jo ir tāds arī bieži pieminēts, man šķiet, arī teiciens, ka vardarbībai patīk klusums. Izstādes beigās apmeklētājiem dota iespēja anonīmi dalīties arī ar savu stāstu. Vardarbības balss ir ceļojoša izstāde, kas papildinājusi Baltijas un Baltkrievijas, Igaunijas un Lietuvas kinofestivāla programmas. Latvijas Nacionālās bibliotekas izstāžu zālē tā būs skatām līdz 21. decembrim. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.